Eimija un Ano ir dvīnes, taču tūlīt pēc piedzimšanas viņas tika atņemtas mātei un pārdotas dažādām ģimenēm. Gadus vēlāk viņas nejauši atklāja vienu otru, pateicoties TV talantu šovam un TikTok videoklipam. Kad es viņu ieraudzīju, man likās, ka skatos uz sevi. Tieši tā pati persona, tieši tāda pati seja, tieši tāda pati balss. Abas dvīnes savu māti atrada izmantojot Facebook grupu, kas veltīta ģimeņu atkal apvienošanai. Es jūtu ko tādu, ko nekad neesmu jūtusi. Es nezinu, kā to sauc, bet es drebēju. Es nezinu, kāpēc, bet kad viņa mani apskāva, es jūtu vairāk dusmu nekā jebko citu. Atklājās, kad viņu māte nav meitenes atdevusi adopcijai. Pēc dzemdībām sievietē slimnīcā pateiks, ka abi bērniņi miruši. Tamūna ir žurnāliste. Viņa 2021. Gadā izveidoja Facebook grupu, kad uzzināja, ka pati ir adoptēta. Tajā ir neskaitāmi ieraksti no mātēm, kurām slimnīcas darbinieki stāstījuši, ka viņu mazuļi ir miruši. Taču vēlāk atklājās, ka nāves gadījumi nav reģistrēti un viņu bērni joprojām varētu būt dzīvi. Un tā pamazām atklājās bērnu tirdzniecības skandāls Gruzijā. Izrādās, tūkstošiem zīdēņu ir nozagti no slimnīcām un pārdoti, daži vēl 2005. Gadā. Es palīdzu vecākiem atrast viņu bērnus, kurus nozaga un pārdeva Gruzijas ārsti. Žurnāliste stāsta, ka bērnu nopirkt ir bijis dārgi, cena bijusi līdzvērtīga gada algai. Adopcijas melnais tirgus, kas aptvēris visu Gruziju, ilgis no 50. Gadu sākuma līdz pat 2005. Gadam. Žurnālisti uzskata, ka to vadīja organizētie noziedznieki, bet tajā bijuši iesaistīti arī ārsti, taksometru vadītāji, valdības amatpersonas, kas piegādājušas viltotus dokumentus nelegālajai adopcijai. Esmu atkal apvienojusi simtiem ģimeņu un nevaru atrast savus bioloģiskos vecākus, bet es to darīšu. Esmu pārliecināta, ka darīšu, un es viņus atradīšu. Pirms diviem gadiem Gruzijas valdība sāka oficiālu izmeklēšanu, taču apgalvo, ka lietas ir ļoti vecas un vēsturiskie dati ir zaudēti. Bet ģimenes visā Gruzijā turpina meklēt savus tuviniekus. Ilze Nagla, Latvijas televīzija.